Labvakar, sporta draugi visā Latvijā, programma Hat-trick jūsu rīcībā. Šodien raidījumā mūsu viesis pasaules labākais skrituļslidotājs latviedis Nils Jansons. Katru dienu es esmu pateicīgs, ka man ir šī iespēja, ka es esmu tur, kur es esmu, es ar skrituļslidām nonācis, un tāpēc arī es to neņemu kā kaut kādu pašsaprotamu lietu. Kā teiktu, visiem zināmais čekis, kaut kas tiek izvilkts. Jā. Vai tas ir Latvijas hokejs no kaut kurienes? Vai tā ir nauda no kāda kabatām? Bet kaut kas tiek pat tiešām izvilkts. Cilvēkiem ir pārslogoti aizmugurēji ikri un vāji priekšējie, līdz ar to arī plakanās pēdas, tāpēc ka vāji priekšējie ekstenzori. Pavasars tā kā pauzē, taču hokeja pavasars ar visiem zināmo drudzi ir klāt, un hokeja tēma arvien biežāk un vairāk tiks pieteikt. Mēs arī uz šī paša Viļņa. Rīgas Dinamo ir izvilcis Latvijas hokeju. Tā saka Juris Savickis, Valsts drošības komitejas pulkvedis. Jādomā, ka nu, tas ir stāsts vai tā ir teika par stiklu kalnu, kuras virsotnē ir kādu laiku gulējis Savickis kungs, un tad viņu uz lūpām un uz vaigi ir nobučojis Guns Ulmans, viņš ir pamodies, un jā, es esmu izvilcis Latvijas hokeju. Grūti ir saprast, ko viņš ar to bija domājis, jo no kurienes var izvilkt Latvijas hokeju, sevišķi tāds cilvēks kā Savickis. Dinamo projekts, protams, ir ar savu stāstu un pielietojumu, taču Latvijas hokejā no tā nekas nav daudz mainījies, ja neskait to, ka ir varbūt nu, Dinamo krekli veikalos, kurus var nopirkt. Taču sportiskajā ziņā Latvijas izlase kā bija, tā bija, spēlē tāpat. Vēl jau vairāk līdz ar laikiem Rīgas Dinamo pienesums arī diezgan nosacīts ir izlases sakarā. Kāpēc mēs kaut kādā mērā saistām šo projektu ar to, ka tas ir viss Latvijas hokejs? Nē, tas ir viens konkrēts projekts. Ja viņš šaka konkrēts Savickis, ka ir izvilcis Latvijas hokeju, tas mazliet atgādina 40. Gadu, tad, kad padomju tanki iebrauc un cilvēki nāca ar ziediem un bučoja. Un starp viņiem es noteikti ieraudzītu līdzīgus personāžus, tādus, kas arī šobrīd atrodas Rīgas Dinamo vadībā, pārnesot laiku. Tad toreiz jau arī teica, ka PSRS atnes ir Latvijai labklājību, bagātību un tā tālāk. Nu, es domāju, ka cilvēks ir izlītojies, gājis labās skolās, nu, čekas skolās attiecīgi viņam tādu nostāju. Tas tikpat labi varbūt ir konkursa jautājums. Jūs varat priekš sevs mēģināt tā kā pavirpināt šīs atbildes, no kā ir izvilkts Latvijas hokejs pēdējā desmitgadē. Viens varētu teikt, nu, ka, piemēram, izvilkām no purva. Matemātiķi teikt, ka izvilks no kvadrāta sakanas. Nu, ko mēs sakam? Mēs sakam, ar Latvijas hokeju viss ir kārtībā. Paldies Dievam, tas tik vēl trūk. Ja tas tiktu vilks no kaut kurienes ārā, vēl jau vairāk ar tādu cilvēku rokām, kāds ir Juris Savickis. Pasaules čempionāts būs. Turklāt viss pasaules čempionāts notiks Rīgā. Kas par to maksās? Šo jautājumu ik pa laikam esmu uzdevis. Man tas nav vienaldzīgs gadījums, tāpēc ka šī nauda nekrīt no gaisa tā, ko tērēsim pasaules čempionātam hokejā. Protams, ka virsrakstos parādās stāsti, ka Startautiskā hokeja federācija arī palīdzēs un dos naudu. Jā, varbūt palīdzēs, taču līgums joprojām ar Latvijas hokeja federāciju nav noslēgts. Tad, kad tas būs un tad, kad kontos ieripos pirmie eiro, tad mēs sapratīsim. Bet pagaidām situācija ir ļoti vienkārša. Un mēs esam iztērējuši līdz šim. Tātad 1,5 miljonus šveices frankas esam pārskaitījuši Startautiskai hokeja federācijai par licenci. Tas ir apmēram 1,3 miljoni eiro. Tad 2018. Gada oktobrī Latvijas hokeja federācija, ja, tad atceramies, 18. Gads oktobris, viņi saņem no valsts līdzfinansējumu pasaules čempionāta rīkošanai 110 tūkstoši, un tajā brīdī arī piekodina, ka turpmākajos 3 gados vajadzēs vēl 200 tūkstoši ik gadus, lai hokeja čempionātam sagatavotos. Runa tajā brīdī ir par vienu grupu, ko mēs organizējam. Laikā no 18. Gada līdz 2020. Gadam valsts Latvijas hokeja federācijai ir pārskaitījusi 600 tūkstoši. Šo te informāciju publiski vai publisko valsts ierēdnis numur 1 sporta jautājumos Edgars Severs, tāpēc mēs viņam ticam. Tad 2019. Gada decembrī
Latvijas hokeja federācija saņem 150 000, lai sektu izdevumus, kas saistīti ar 2021. Gada pasaules čempionātu organizēšanu. Un tostarp arī šajā pašā decembrī viņi saņem arī 183 000 eiro, lai sektu IHF, tas ir Starptautiskās hokeja federācijas, kongresa izmaksas. Līdz 2021. Gada martam, un mēs atceramies, ka pagājušajā nedēļā valsts iedeva Latvijas hokeja federācijai vēl 3,6 miljonus. Ja mēs pieliekam klāt 100 000 iešlietu ministrijai, tad kopumā pasaules hokeja čempionātam pagājušajā nedēļā iedeva 3,7 miljonus. To visu saskaitot, faktiski mēs šobrīd esam pie cipara 5,7 miljoni. Līdz šim brīdim tik esam atvēlējuši pasaules hokeja čempionātam. Vai vēl būs izmaksas? Skaidrs, ka būs. Mēs varam citēt arī Edgars Buns, tas, kurš ir rīkotais, tā kā, nu, atbildīgais par organizatoriskiem jautājumiem, kas pie reizes ir nodot arī hokeja federācija deleģēt, tā kā SIA hokeja akadēmija. Nu, tas ir tāds process, lai vienkāršotu formalitātes. Un tur būs iekšā transports, ēdināšana, arēnas īre, treniņu procesa, nodrošināšana, drēbi mazgāšana, šūšanas pakalpojumi, ir tur tāda vajadzība, bet tas ir viss atrunāts IHF reglamentā, un nevajag izlikties, ka tas nav. Tas ir, jo par to loģistika, tiesneši un VIPs, par to visu maksā saimnieki. Čempionāti rīkotājs. Tātad konkrēti Latvijas hokeja federācija vai Latvijas valsts, jo hokeja federācija līdz šim neko nav tērējusi, lai šis čempionāts notiktu vai faktiski viņi ņem tikai no valsts. Kopējās čempionāta izmaksas tiek reiķinātas uz 12 miljoniem. Tas nozīmē, ka šobrīd atlikuši vēl 6,3 miljoni, kas mums noteikti tiks lūgti. Es saku mums, tāpēc, ka mēs atrodamies konkrētā valstī ar nodokļu režīmu, tātad no nodokļu maksātāja nauda 6,3 miljoni vēl ir paredzēti. Tie, kas atkal kaut ko stāst par Starptautisko hokeja federāciju, kamēr šie nav pārskaitījuši kādu eiro, noliekam to visu malā. It kā IHF esot rezervējis vēl 2 miljonus Covid sakara, bet arī tas ir stāsts, kas šobrīd nav pārbaudāms. Taču atgriežamies pa pagājušās nedēļas pie 3,7 miljoniem, kas bija ar organizēšanas sagatavošanu saistītiem jautājumiem. Tieši tāds ir termins, kas saistīti ar organizēšanas sagatavošanu. Nevis tur pasaules čempionāta noris. Ja? Nu, protams, ka organizēšanas sagatavošana nodrošinās labu noris. Un, attiecīgi, tātad mēs tagad paskatāmies tas, kas ir publiskots, nekas nav jāizgudro. Tātad, 3,7 miljoni. Kā sadalās? 3 miljoni tiks olimpiskā centra izbūvēja, kas ir domāta otra ledus hala, kur notiks turnīrs. Tad otra grupa tur spēlēs, jo arēnā atradīsies Latvija un tās grupas komandas. Šo konkrēto arēnu, kas ir olimpiskā centrā un izmaksā šobrīd 3 miljoni, uzcels un nojauks, tā tur nepaliks, bet nu, tāda ir vajadzība. Ja? Tāda ir vajadzība. Mēs sildām ekonomiku, nu, mēs zinām, kas pie šī uguns, kur parasti sēž, tad, ka kaut ko ceļ, ja, tie ir celtnieki. Tad 90 000 paredzēti ir policijai. Nu, tas tā uz kopējā fonda ir diezgan žēlīgi, bet policijai tas ir domāts tāpēc, ka ir jāapstāv kaut kāda drošība, Var sakot, ir jāorganizē mašīnas ar uguņiem, ir jānodrošina kaut kādā mērā arī kārtība. Nu, tas viss ir vajadzīgs. 230 000 Daugavas stadiona ledus halas aprīkošanai, līdz 200 000 Starptautiskās hokeja federācijas kongresa sarīkošanai, 145 000 papildus birojas starp arēnu un olimpisko centru, 75 000 ir Infront sports mediju konsultācijas un 50 000 ir papildus drošības pasākumu. Papildus drošības pasākumu. 50 000 būs papildus drošības pasākumu. Mēs 90 000 iedosim iešlietu ministrijai, kas palīdzēs nodrošināt kārtību un drošību. Un tad ir mistiski 50 000, kas būs papildus drošības pasākumiem. Atgriežamies tagad pie skaitļiem. 75 000 dosim Infront sports mēdijā. Tie ir konsultanti, tie ir Starptautiskās hokeja federācijas starpnieki, kas ir saņēmuši naudu par raidtiesībām un reklāmas naudu. Viņi ir trekni runģi. Bet šeit ir paredzēts, ka mēs vēl par konsultācijām viņiem samaksāsim 75 000. Labi, nu, varbūt tā ir, varbūt tā vajag, varbūt Fāzels prasa to. Atgriežamies vēl pie skaitļiem. 145 000 papildus birojas starp arēnu un olimpisko centru, tad tur būs akreditācijas centrs un tur vajag, nu, birojas ir birojas, jā, uzskatīsim, ka to naudu vajag.
230 tūkstoši Daugavas stadiona ledus halas aprīkošanai, tā skaitā ģērbtuves komandām. Atgādin, ka šī nauda ir kā ārkārtas nauda no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem. Tātad Daugavas stadions, kurš šobrīd būvē ledus halas, un tas nesākās vakar, nav paredzējis halas aprīkojumu. Kam jūs to stāstat? Kas tie par murgiem? Tā taču nevar būt. Skaidrs, ka bija paredzēts tāmē gan apmales, gan ģērtos, gan vispārējais. Kāpēc šobrīd tiek prasīts ārkārtas izmaksām 230 tūkstoši treniņu hallei aprīkojumam ģērtuviem? Jūs teiksiet, ka tur komandas brauc? Nē, treniņu hallei, par kādu būs Daugavas stadions, nevajag speciālo aprīkojumu lielajām ģērtuviem. Lielās ģērtos atrodas lielajās hallēs, tātad Olimpiskajā centrā un arēnā Rīga. Par kādiem 230 tūkstošiem šobrīd ir runa? Kas tā ir par naudu, kas ir vajadzīga aprīkojumam? Jūs bez apmaliem taisējāties celt šos laukumus? Tām taču sastādīta ir saulaicīgi, konkrēti, ja runājam par Daugavas stadionu. Tad 3 miljonu Olimpiskā centra izbūvi, jo teicu, tātad skaidrs, sildīsim celtniekus. Lielākais vai skaistākais gadījums ir līdz 200 tūkstoši no šiem 3,7 miljoniem ir paredzēti Startautiskās hokeja federācijas kongresa sarīkošanai. Ko es teicu pirms 5 minūtēm? 2019. gada decembrī Latvijas hokeja federācija no valsts saņem 183 268 eiro, lai sektu IHF kongresa izmaksas. Kongress nenotiek visiem zināmo iemeslu dēļ, tāpēc, ka pagājušā gadā, kad vajadzēja rīkot, un tas bija paredzēts Sanpēterburgā, sākās pandēmija. Bet tā nauda kaut kur palika. Ja tā nauda kaut kur palika, kāpēc šī nauda netiek izmantot šobrīd kongresa rīkošanas vajadzībām? Vai to Kalvītis un ko ir atskaitījuši atpakaļ valsts budžetā? Nav dzirdēts, jo, ja viņi to būtu darījuši, tad viņi kliektu un rādītu, cik viņi kārtīgi. Kāpēc vēlreiz tiek apmaksāts Latvijas hokeja federācijas puses? Paredzēts apmaksāt kongresu, kas notiks Rīgā šoreiz. Kas ir tā par spēle, ko mēs nesaprotām? Kas te notiek? Ja? Es saprotu tad, kad ir valsts gadījums, kad policijai vajag, tur skaidrs knapinās puiks 90 tūkstoši uz tā visu fonu. Hokeja čempionātam tur 3-4 nedēļās 90 tūkstoši. Ja? Tad, tur, kur ir ierēdniecība un kur prasa nauda, tā kā ne sev, bet kaut kam, ja? Tad viņi tur tā, 90 tūkstoši. Visos pārējos gadījumos skaidrs, 100 tūkstoši ripo. Bet pasvītroši vēlreiz, kas notika ar tiem iepriekšējiem tēju 200 tūkstošiem, kas bija paredzēti kongresa sarīkošanai? Mūsu krāpj, mūsu māna, mēs kaut ko nesaprotam. Tieši tāpat kā drežoties pie Daugavas ledus halas aprīkojumu, kas ir 230 tūkstoši. Kas tas par aprīkojumu? Kas tās par īpašajām ģērtuvēm, kuras noteikti nevajag tādas, jo IHF reglaments ir konkrēts. Tur nav nekas teikts par to, ka treniņa procesam ģērtūs ir jāierako speciāls. Cita lieta par lielajām hallēm. Lūk. Un tādā veidā mēs īpaši neiespringstot atrodam dažu sāžu kājas. Puiks, konkrēti valsts sporta ierēde numur 1 Edgars Sever. Būs jāsaņems. Jārāda tie cipari. Jāstāst tautai. Jārāda. Jāizskaidro, kāpēc. Jo pagaidām tā ir nauda, ko dod Latvija, teiksim tā, vienam izlaides pasākumam, un ja jūs dodat, tad izstāstat, lai nav pretrun. Jūs taču vienreiz apmaksājāt kongresa izmaksas. Kas tad tagad notiks? Tad vēlreiz mēs rīkojam mistisko kongresu, kas tās par mirušajām dvēselēm, nenotikušie pasākumi. Vardsakot, kā teiktu visiem zināmais čekists, kaut kas tiek izvilkts. Ja? Vai tas ir Latvijas hokejs no kaut kurienes? Vai tā ir nauda no kāda kabatām? Bet kaut kas tiek pat tiešām izvilkts. Tagad skatāmies raidījumu. Labvakar! Un pirms lielās intervijas pie Armanda Pučas es iesildīšu mūsu šī raidījuma viesi Nilu Jansonu, pasaules labāko skrituļu slidotāju ar ātriem jautājumiem. Nilu, vai tu esi gatavs? Protams. Peldēties āliņģī vai siltā okeānā? Peldēties, kad vien ir iespēja. Pēdējais, kas tev sagādājas neviltotu prieku ārpus sportiskajiem sasniegumiem? Miers mājās un miers kopā ar ģimeni.
Piekrītu. Kur Latvijā ir sakarīgākie un kur dusmīgākie apsargi? Es domāju, visi apsargi var būt sakarīgi, ja ar viņiem pareizi un tā saprotoši runā. Viens labums no pandēmijas? Pārkārtot savas vērtības un saplānot nākotni labāk. Viens ekstrēmais sporta veids, kur tu nekad neesi vēlējies izmēģināt? Motokross. Mm-hmm. Pārāk bīstams varbūt. Nu, motors tur un tā. Jā. Tava māsa ir profesionāla golfere. Tu arī spēlē golfu? Kādu laiku neesi spēlējis, bet es ļoti ceru, ka šogad sanāks uzspēlēt. Neprastākā balva, ko esi saņēmis? Meksikā sacensībās kausa bija tāds stiklu pūtēja, tāds unikāls izliets, kur iekšā, man liekas, tā ir tekils pudeli, tur iekšā vēl tāda maza skritojaslīde ir tāda unikāla. Skaisti varētu būt. Mm-hmm. Viena lieta, ko tu vēlētos pateikt šim čalītim? Es teicu, tu turpini darīt to, kas tev patīk. Vai vari nosaukt kādu slavenu zviedru džēza trompetistu? Nils? Nezinu, nē. Jā. Nils Jansons, tieši tā. Mhm. Varbūt ir kāds jautājums, ko tu nevēlētos, lai puči tev uzdod? Nē, es domāju, šogad esmu apņēmies būt drosmīgāks, tā kā es esmu gatavs, lai nāk arī nērtie jautājumi. Un nevajag baidīties no tā, kas mēs esam. Es ceru, ka tu ar mani dzirdēji. Es par tevi sūtu Nilu. Ciemiņš pasaules labākais. Sveiks, Nil. Zini, sākšu ar to, ka gribēju par tevi nobalsot. Nezinu, kur. Nesmu tavās aprindās, bet tie, kas ir balsojuši, tie tevi ir iebalsojuši par pasaules labāko. Izstāst to kārtību, lai mēs saprotam, jo tā ir nopietna lieta. Es varu nezināt, bet ja tavas aprindas tevi atzīst, tas ir divkārt spēcīgi. Kas tas ir? Tā ir manas jomas atzinība. Jā. Tas ir respektīvi gada skrituvislotājs. Jā. Viņi mēs... var pārsaukt par labāko, bet es teiktu, ka tas ir gada skrituvislotājs, kas vienkārši atspoguļo to, kurš ir visuzcītīgāk, visvairāk darbu ieguldījis, visaugstākā līmeņa projektus radījis. Un tad mums bija tāds veiksmīgs gads. Un, gads bija tāds samocīts, man likās, iepriekšējais. Bet... Gads? Bija ar pārmaiņām. Jā. Daudz braucienu atcēlās, viss mainījās, nebija kā ierasts, bet iespējas bija. Mm-hmm. Mēs nemeklējām, to slikto pusi. Mēs meklējām zelta maliņu un darījām, ko mēs varējām. Bet ja tā Oskara ceremonija jāsaka paldies tagad, kam tu saki paldies tagad uzreiz par šo te atzinību? Ģimene, draugi, komanda. Bez viņiem tas nekas nebūtu iespējams. Jā, bet te ir septiņas nominācijas un visās tu figurē. Bez tām septiņām vēl kādas bija, kurās tevi neiekļāva? Vai pamatā tas viss ir pārlūks par to, kas valda šajā industrijā? Nu, pārlūks. Tā galvenā gada skrituvislotājs, ko visvairāk arī novērtē cilvēku un atcerās pārējās, ir tādas ekstra bonus nominācijas, kas ir tādas bišķiņ subjektīvākas jau. Nu, stils un tādas lietas. Mm-hmm. Kā tu vērtē, cik liels tas konkurentu loks ir tāds nopietnis, tie, kas patiešām ir, tavā frekvencē? Nu, nopietns, tur ir džeki, viena džeks tur ir tāds, kurš bija mans elks, nezinu, pirms 15 gadiem, kad es pat vēl nezināju, ka es būšu, nezinu, mans skrituvis līdz sponsoru un viss pārējais. Jā. Tas bija tas džekiņš, kurš man iedusmē, un tagad es, kā teikt, vienā kategorijā mēs cīkstamies par šo gadu skrituvisvilotāja titulu. Un, citi džeki no Vācijas, no Āzijas tur ir, mm-hmm. Tā kā tur bija nominanti, 5 līdz 10, man liekas, un tad visa joma. Apkārt pa mēdījiem, visi balso, un tad fani pārsvarā arī nosaka to. Jā, faniem izšķirošais vārds, jo viņi lieto arī visu tās lietas, kas tev uz galda, un par to mēs raidījumu laikā parunāsim, jo ir tik daudz dažādu tehnisku elementu, bet labi, gada skrituvislidotājs skaidrs, bet stilīgākais, tu arī tu esi labākais. Nu, kāds tavs stils izstāst? Es domāju, stilam šajā sporta veidā izšķiroša nozīme, tas ir dzīves stils sporta veids, tas ir brīvības sporta veids, kur tu esi sevi izpaust, nevis tikai akrobātiskāk, tālāk, augstāk un ātrāk, bet tu izpaust savu personību, tāpēc tur atrādās tajos trikos, gan tavu ķermeņu valodu, gan kā tu ģērbies. Un jo tu brīvāk jūties uz slidām,
un, kā teikt, pārliecinošāk taisīt savus trikus, jo tev parādās tāds unikāls stils, kas tev arī atšķir no pārējiem. Labi, unikalitāte. Nu, kas ir tas unikālais tevī šobrīd? Kas tā ir pa fīču? Tas jau to fani vērtē, kas viņiem liekas unikāls. A, pašam kā liekas? Nu, zin kā, ko citu nevar, tu vari. Pašam, man liekas, es nezinu, ka es nemitīgi gribu progresēt, likt savu jaunas izaicinājumus, un tas man ļauj kaut kā arī maina nedaudz manu stilu un manu triku. A tavā vārdā kāds triks ir nosaukts? Es domāju, kaut kāds tāds. Nu, manā nē, es sāku tādā sporta ērā, kurā jau pārsvarā visiem trikiem bija iedot savu nosaukumu. Tiešām, tev vienkārši jāatkārto tie, kuri jau nosaukumi. Nu, vai citas variācijas pie tiem trikiem, tad nosaukumi jau ir izdomāti ar tiem pionieriem, kas tur 90. 80. Gadu beigās. Ietekmīgākais arī nominācija, atkal tu esi tur. Kā ietekmi var izmērīt? Ietekmi uz industriju, ietekmi ārpus industrijas. Tas ir tā kā pozitīva influence, kas ir, nu, es YouTube'ā taisu video, kur es ne tikai atrādu savus trikus un ko es varu, bet mēģinu arī atrādīt to, kad nozīme ir attieksmē, kā tu pie lietām, kā teikt, iedusmo cilvēkus, ne tikai slidot, bet būt labiem cilvēkiem. Un es domāju, to arī tad fani novērtē, ka tur ir tā ietekme. Mm-hmm. Aktīvs sociālajos tīklos esmu. Jā. Jo tur bez tā nekādīgi šobrīd tavā, nu, teiksim tā, tavā vidē vai tavā kultūra telpā. Ja? Tā ir tāda īpaša telpa. Ja? Jo es pie nākamās nominācijas, tā ir filma Got Game. Tas nozīmē, ka šī filma, kurā tu taisi trikus, ja? Jā. Tā arī ir bijusi labākā pagājušā gadā. Tā tas ir. Ja? Nu, tā ir fanu balsojuši. Fanu balsojuši. Koprojekts kopā ar manu komandas biedru, kuram tās violetīgās slidas ir tagad. Tas ir tas filmējām Izraēlā. Spasovs. Jā, tas Spasovs, Džeks, jā, Izraēlā ir komandas biedrs. Tas ir viņa modelis, kas tagad iznācis ir tā kā kompānija. Pa sezonām lež laukā savas kolekcijas, tad tagad ir viņa kolekcija. Viņa laiks, viņa kolekcija. Un mēs tā plūstošies parādīto zabaks, bet tas ir Roches, jā? Roches vai Roses, Roses? Roches, tas ir leģendārs skrituvislidu ražotājs, viens no pirmajiem vispār. Jā. Kas sāks skrituvis līdz pasaulē ražot, tas ir no Itālijas nācis. Un attiecīgi arī šī Roches komanda arī ir atzīta kā labākā? Nu tā tur ir, es saprotu, ka tas ir Roches. Komanda, jā. Roches komandas arī nopelns, tu esi daļa no tā šīs komandas. Jā, bet tur komandas darbs ir kaut kas daudz jau lielāks. Tur mēs esam pie 10 džekiem no visas pasaules, un tad ir arī koprojekti, kur Roches mūs visus aizsūtīja. 20. Gadā mums paveicās vēl aizbraukt februārī uz Sicīliju, visu komandu mēs tur tikāmies, filmējām 10 dienas video, un tad to arī video pēc tam visi jomi novērtē, kad šitā komanda ir pacentusies, tur ir jaudīgi čaļi un. Ok, un tad ir slīdes arī ar tavu vārdu, ja? Fifth element, Nils Jansons, kāpēc tas piektais elements, kas tad ir? Ceturtais arī bijis ir? Ceturtais, trešais, piektais otrais? Elements ir modelis, un tad. Ja šitais ir M12, Majestic 12, ko mēs te redzam divi, tad ar tas un arī otrs, tas ir Majestic 12, tā slidas forma, veidne, kurā tas plasmas tiek iņicēts, un tad sanāk šis te. Un tad fifth elements, ja piektais elements ir nedaudz cits formas slida, un tas bija mans modelis ar manu vārdu, kas iznāca 20. Gadā. Ok, un to labi pirka vai to bija labas atsauksmes? Pirka, tā mums bija ļoti ar daudz atsauksmēm un skatījumiem. Reklāmas rūlītes uzfilmētas arī Itālijā. Jā, jā, jā. Jā, ko radīja mans brālis Mārtiņš Jansons. Tam video tur ir drīz jau, es domāju, būs 400 tūkstoši skatījumu YouTube'ā, kas jomā ir tāds, nu, diezgan liels cipars. Un tā kā tās slidas aizgāja ļoti labi, viņas jau bija no kukurūžu šķiedras. No kukurūžu šķiedras? Tās slidas, jā. Tas baigais eko projekts. Tas ir mazāk plasmas, tas eko projekts. No plasmas maisiņos vairs katra slida iemesta. Tas ir tāds vidē draudzīgāks solis no Roches puses. Un kā teikt, es arī pastāvu par tādām vērtībām, ja ir iespējams. Tu esi zaļais, tīrais, var teikt. Es esmu. Ritīgi zaļš pūķis. Zaļš pūķis, jā. Bet ne tajā nozīmē, kā mēs saprotam, tā kārtīgs zaļš pūķis, jā, nu, nocērt vien galvu, paliek viss. Un vēl ir video. Abas draugs, jā, tieši tā. Un vēl ir video, es pieminēju slidas, bet arī video, un arī ar piekto elementu. Tas arī bija tas, ko es minēju, jā. Mārtiņš un vēl man draugs Kaspars Salksnis, kurš fotogrāfijas radīja tam projektam. Mm-hmm. Tad mēs kopā devāmies trīs latvieši uz Sicīliju. Jā.
saliņa pie Itālijas. Un tur mēs filmējām to promo video, kas ir reklāmas rullītes. Mm-hmm. Tad līdz tam mēs tiekam un tiksim vēl raidījuma gaitā, atrādot tavu fizisko varēšanu. Taču, respektīvi, ja tagad es paskatos tavus video, ko tu šoziem darīji, tu nīki ārā, var teikt, ne? Ne nīki ārā, nu, jo nekur aizbraukt nevar. Kaut kādas iestrādnes nav, tāpēc, ka tas viss ir, tas ir pauzē. Tagad, jā. Ja? Tagad mēs redzam tavus video, tur kaut kādas rāgaviņas, kaut kādas lietas. Nu, redz, nemaz nenīk, tad tur deva uz virsū visas iespējas, ko ziema deva, to mēs arī darījām. Sanāca vairāk uz dīķi ar ledus slidām kāpt, kas visu muskuļu atmiņu, tas jau visu dod trenēt, tas var rekur. Opa! Slēpot caur aliņģim? Vairāk. Caur aliņģim? Tas bija caur aliņģim, jā. Jā. Paslidojām vakarā kāpām aliņģi un reka vārtījās pa sniegu, kad var. Nu, bija skaista ziema un es domāju, ar šo pandēmiju arī man sanāca izbaudīt ziemu kā nekad. Un, te es redzu, tu vēl te slēp, ok, tu dieviņa, abi gali uzliekt, jā? Ja? Abi galvu uzliekt. Protams. Respektīvi, tev ir vienalga braukt ar galvu pa priekšu. Freestyles, tas ir brīvs stils. Tur nav ierobežojumi. Var atmuguriski, var ar klasiski. Kā vajag, tā var. Un šitie triki. Neesi mēģinājis izprovocēt kādu no latviešu labākajiem šiem meistariem? Vai tu esi jau labāk? Tie ir arī labi pazīstami cilvēki un draugi. Mēs kopā uz kalnu slēpojam. Un, es jau uz tām slēpēm jau pirms 10-15 gadiem kāpu un arī nu, izpaudos līdzīgi kā uz slidām, kaut jā. Kur lecu, tā kā parasti man ziemas aizgāja ar braucieniem ārpus Latvijas, kaut kur uz dienvidiem vairāk, bet tā kā 20. Gads uzlikt tādas papildus, nu, kā teikt, izaicinājums ceļošanai un dažas plāns mainīt, tad es kāpu vairāk uz slēpēm un uz ledus slidām pa ziemu. Tev ir 28 gadi? Jā. Un, ja paskaidri, no cik gadu vecuma tu esi nodarbojies ar šo, tad sanāk, ka tu svin jubilēji 20 gadus. 20 gadus uz roleriem. Šis gads iezīmēs 20 gadi, jā. Tad tas ir ārprātīgs ilgs laiks. Ārprātīgi ilgi laiks, es pagāju. Jā. Vai ne? Kā, nu labi, pie auguma, pie ķermeņa, pie tas darbs, kas ir jāveic tur tajos trikos, cik īpaši tu piestrādā? Tev ir fizioterapeits, tev ir plāns, tev ir kaut kāda diēta? Nu, tur viss man ļoti svarīgi. Palielam galvenais mērķis man tagad ir labi justies, lai es varu darīt to, cik ilgi vien iespējams. Jā. Tā kā es pats jūtu, ka ķermenis 28 gados vairs nav tas pats, kas 18 gados. Jā, baigi un, pats, jā, te 28, jā. Jā, nē, nu, es gribu konkrētam, kā teikt, nu, slodzē un nu, kaut kādas spējām būt spējīgs, kā teikt, nu, tāpēc ļoti svarīgi ir fiziskā sagatavotība, uzturs, atjaunošanās, rekur, rūlis mans. Viens draugs. No labākajiem draugiem ar šis rūlis ir, man liekas, arī apceļojis pusi pasauli kopā ar mani. Ko tu ierulē? Dziļos muskuļus, kas tur ir? Kājas visvairāk pēc visas dienas uz slidām, ka tu esi tev augšstilbi mēdz būt piedzīt, tad šis masāžas rūlis vakaros. Un, jā, atjaunošanās ļoti svarīgi. Labs miegs, uzturs, augvalsts uzturs, man kāds 5 gadus jau ir. Un tas arī palīdz ātrāk atjaunoties. Tu var nosaukt kādu augvalsts recepti? Tavā uzturā. Varbūt pamēģināt. Putra, smūtīs, putra. Burgers. Jā, tas. Jā. Šis virzē. Tur viss, tur bez ierobežojuma arī. Jā. Un, jā, nu treneri, ar Diānu Stupeli treneri, es kopā trenējos. Viņi man palīdz tā kā ar plāniņiem, tīri izturība, vispasīgās fiziskās sagatavotības tāda bāze. Un lai es varu justies labi. Man ir prioritāte tas laiks katru dienu, ka es vakarā atvēlu tur stundiņu stiepjos. Un jā. Pa dienu ielās, ja? Meklē kaut ko. Pārsāpa dienu ielās, jā. Bet nu jāzina, kad atpūsties. Jā. 5 dienas pēc kārtas nevar visu dienu būt ielās. Bet ziem arī atrada reku iespēju. Mēs redzam tās trubas, es tās sauc par orēm. Man patīk, ka tu nezināji tādu vārdu, bet forši. Bet tas ziemā nav, es atvainojos, ka es ekstrēmēju sportistam prasu, vai nav bīstam. Bet nu, ziemā tā, tur ir aplidojis viss. Tur gan var nopļaut uz acīm, ko? Nu, kā teikt, tu jau apzinies. Tu apzinies vidi, tu apzinies segumu. Es jau pie tās pieredzes, es zinu, ka bruģītī var ieķerties slidas, un ka slapš asfalts var būt slidīgāks. Tā kā, nu, tur viss ir kontrola pieredze, es domāju, un ja tu zini, ko tu dari, tad viss ir kārtībā. Nu, jā, bet tam dienvidu valstīm parāda ar sniegu šitādi šī ekstāzē visu, ne? Tur, jā, diezgan saudabīgi. Zin kā, mēs tā darījām pirms... Nu, pirms tiem 20 gadiem, kad mēs sākām slidot, iekštalpa skateparka nebija, mums variants nebija, tur kaisīja sāli, ņēma, šķūrēja kaut ko un darīja. Bet, nu, sen nebija tā darīts, tāpēc arī tagad pandēmijas laikā
nekur neaizceļoju, bet gājām pat Rīgā kaut ko. Bet nav tā, ka pēc šiem 20 gadiem šajā sporta veidā sāk arī galvu ieslēgt kaut kādas bremzes un saka, zin kā, nu, Nīl, netrapo jaunību. Un es atceros uzreiz savu slimības vēsturi, nu, tā kā tu atceries uzreiz visu magnetiskās rezonanses un tam līdzīgi, kas ir bijuši tev, un krustaniskās un tam līdzīgi. Nav tā, ka galvu saka, netrapo? Nē, galva saka vienkārši turpin attīstīties, turpin kļūt gudrāks un darīt, kā teikt, ar pareizu attieksmi un tādu gudrību tās lietas, ko tu dari. Tā kā es arī vairs netrakoju tā, kā es trakoju, kad man bija 20, 21 gads. Meklēju kaut kāds saudzīgāks paņēmienus, tāpēc arī es saku, ir visa fiziskā sagatavotība, uzturs, tas, kas man ļauj justies labi. Pat, ja es krītu, un es varu celties augšā, justies labi. Labi. Mēs savukārt ejam reklāmas ielpā un pēc tam turpināsim sarunu ar pasaules labāko skrituļslidotāju, Nilu Jansonu. Vēderam telpas, protams. Vēderam telpas. Ja mēs nopakojam tā līdzsvaroto pēdu, tad ir šis ten moments, kad tu paslīdot spēju noturēt sev kājās un arī, ja tu arī pamežģi, tad tu nepārrauji iespējami. Es reku redzu šito galdu arī kā potenciālu. Uzreiz ieraugi, ja teikt? Nu, es jau te redzu, jā, tev izturētu notru. Kombinācija. Hop, pirmaliņ, jā. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Ar mani pasaklē skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. Es domāju, stilam šajā sporta veidā izšķiroša nozīme. Tas ir dzīves stila sporta veids. Tas ir brīvības sporta veids, kur tu esi tevi izpaust. Nevis tikai akrobāk, tālāk, augstāk un ātrāk, bet tu izpaust savu personību. Tātad Daugavas stadions, kurš šobrīd būvē ledus halles, un tas nesākās vakar, nav paredzējis halles aprīkojumu. Kam jūs to stāstat? Kas tie par murgiem? Tā taču nevar būt. Skrituļu slidošana tā ir milzīga pasaule. Nu, pasaule kopumā ir milzīga, taču, ja tur ir labākais latviets, tad ir jāizmanto iespēju, jāprasa viss, ko viņš var izstāstīt. Nil, tev tagad rokās ir zābaks, ja? Tad skrituļu slidošanas zābaks. Un tas sastāv, nav tā kā, zin kā, tu tur domā piekniedē un vālē, tas sastāv no daudzām lietām. Tad man šeit to visu var izjaukt, ja? Es saprotu. Jā, protams, diezgan, nu... Diezgan vienkārši, es domāju, te saskrūvēt arī nezinātājiem, bet ir detaļas, ko mainīt, detaļas, kur mainīt tieši tad, kad viņas nodilst. Šis ir zābaks, un kas šitā ir zolīt, pazolīt? Tas ir sole plates, jeb slīdvirsmiņa šī te. Tā liekas šeit apakšā, jā, ja? Tā kā, hops, šādi. Tieši tā, tad to tu pieskrūvēt, tas ir... Jā. Slīda ir, es domāju, vairākus gadus var mierīgi kalpot, tāpēc šī slīdvirsmiņa, kad tu viņu nodildē, redz, var redzēt man jau te leņķītī, jā. Bet tie zābākie, tie materiāli, tu teici, kāds tas materiāls bija, tu teici, baigi tāds eko, tas taču ir sabirst. Šis ir plasmas, tas, kas tev rokās, tā ir kukurūža šķiedra puse, tā slīda ir. Šitāda, jā? Mhm, miksiņš. Jā. Cik tu bieži maini un cik tu bieži nojājies, atvainojies par... Es maucu, bet sponsori pa kādiem 4 mēnešiem izlaižu jaunu kolekciju, tad atsūtu kādu 1-2 jaunas pāris, un tad es vienkārši jaunākajiem turpinu rulēt, vecās atdodu. Jā. Kādam draugam vai mājās stāvi priekš detaļām. Ok, labi, detaļas mēs tagad turam rokās. Kas šis ir? Nu, tā ir slieca, ko tu redzi apakšā. Jā. Tas šādi iet. Tā ir metāla, kas tev ir man rekuri plasmas, ar ko es tagad laižu. A, kāpēc tu ar metālu nelaidi? Nu, metāls ir bišķiņ cietāks, ja es ietu, teiksim, ielās. Tas ir vairāk trieciens uz ķermeni. Bet amortizācija. Bet savukārt metāls ir cietāks, un tad tā slida stīvāk, un uz rampām var lielāku ātrumu dabūt. Tā kā faktiski metāls uz rampām? Metāls, es teiktu, uz rampām, un ja tu gribi, lai ir tāda cietāka tā slida. Bet ja tu gribētu lekt pār tur trepēm un no kādiem augstumiem, tad metāls vienkārši ir uz trieciens. Pastāsti, es redzu arī taislidē, ja? Tad ir divi skrituļi. Jā, tad divi ritentiņi. Un kāpēc te vidū nav? Es man likās, ka vēl varētu, un tad būtu 4 skrituļi. Var likt pēc preferencēm brīvi izpausties. Cita braukšana ir, kad ir divi, tev tā slida ir tā kā tāda uz sliedes, mazāk manevrē, bet respektīvi tu var brīvāk taisīt liels triks pa kādām lielām kantēm, un tad ir mazāk tā iespēja, ka tā gumiņa tev kaut kur ieķersies, vai uz kaut kāda akmens, vai
uz metāla, jo ja viņi ieķerās, tad respektīvi tad nav tā kā plānots un var nokrist tā kā ar šitiem. Var justies drošāk uz lieliem trikiem. Bet vienmēr līdz jābūt kaut kādām, nu kaut kādām, ne tas nav, tas ir, kas tas ir? Tas ir klipsis. Klips. Viss jau var nolaukt. Klips. Tais triks. Tie lūst, vai ne? Slīdes jau nav domātas, lai viņas īpaši taupītu. Varbūt kāds tur viņu nopucē pēc kādas braukāšanās, bet viņi reāli maukšanai. Slīdes domātas maukšanai? Jautrībai viņas ir domātas okay. Tieši tā, bet mēdz, nu, zin, kaut kur aizķerais kādas trepas vai kaut ko, klips nolaust, tā kā. Un līdz ar to uzreiz ir rezerves daļas? Viss var nomainīt, jā. Jā, labi. A, cik tev bieži rati dilst ratiņ, jo šie arī ar vārdu Nils Jansons. To tev sponsoru uztais? Jā, tie ir cits sponsori BHC, kas man tieši ražo skrituļu slidu ritentiņus. Tas nozīmē, ka es kā rūdīts skrituļu slidotājs meklēju Nila Jansona ritentiņus un asvīšu var nopirkt. Nu jā, pašā tas ir, reku man sponsors ir Hedon Skate, kas ir specializēts veikals no Eiropas. Tur arī viss šie produkti ir. Viņi izplata visu skrituļslidošanas industrijas, tos brendus. Jā. Bet, viņi ļauj tev piedalīties, piemēram, pirms sāka ražot zābaku un visus šos elementus, kas saka, zini kā, pamēģinē tagad to ieviest. Vai tikai uzliek tavu vārdu uzvārdu uz slidus un saka, vecais, mēs paši zinām, tu labāk slido un nemuli tik daudz, nu? Sadarbība ir diezgan tāda draudzīga un tuva, un ja ir kaut kas, ko es vēlos pamainīt, vai man kāds ieteikums tur visu uzklausa. Jo arī iekšzābaks var likties, ka viņi visi ir vienādi, bet viens ir nedaudz stingrāks, augstāks, un tā sajūta ir pilnīgi cita. Tā kā ievelc vienas botas vai citas botas, tāpat tā slida atšķirās. Un arī tad, visu to plasmas viņi var uztaisīt cietāk un mīkstāk, un tad tās braukšana... Tur ir variācijas, ja? Jā. Tad, kad tu teici, ka labi pārdevās, ko tas nozīmē pasaules mērogos? Kā var izmērīt labu pārdošanos? Cik diski dziesmai ir jānospēlē vai jāpārdod? Cik slīdes jāpārdod? Cik pāru? Nu, kā tur ir, tas viens metiens ir ap 1000 pāriem. 1000 pāriem? Tas nav, jā, tas nav varbūt kā tur kaut kāds Nike botas, bet... Tā ir specifika, tā ir industrija. Tas ir diezgan nišas lieta. Un, tā kā šitādas tūkstots, tādas tūkstots, un viņas jau visu laiku taisa pēc tam kā. Un ja es iedod tev savu zelta kredītkarti, cik tad tu noņemsi no tās? Nu. Bet cik šīs līdz maksā? Šīs, man liekas, maksā starp 200 un 250 eiro, es domāju, kaut kādā specializētajā veikalā. Bet tas viss atšķirās komplektācija. Es tev varu parādīt tādu pašu slīdu, kas tev liksies, tad neko neatšķirās, tad viņi maksā 500, tā ir tā, ka tikai zābaks maksās 200, un tur kaut kādi keramiskie gultņi, kas maksās vēl 100 eiro, un tādas lietas, ko tu varbūt neredz, un nianses, tad jau, kā teikt, kādam meistaram tās ir lietas, kas viņam dod nozīmi. A kas lūst pirmais? Kas lūst? Daudzoties. Es domāju, riepas un gultņi ir tie, kas visbiežāk jāmaina, ir īpaši, ja sanāk izbraukt kuriem mitrākiem laikapstākļiem. Un citas lietas ir slieca. Tas arī, cik intensīvi braukā. Ja braukā vairāk pa iekštelpās, pa koku skateparkiem, tad viņas draudzīgāk, lēnāk deldējās. Respektīvi, ja brauc pa kaut raupī betonu, vai mēģina vienu triku 50 reizes un šļūts, kā teikt, apsēžoties uz tās slidas pa to betonu, tad viss šis raujās nost. A, ko tu iesācējami rekomendēt? Rekorēj viens, lai saprast, šis ir, teiksim tā, nu, tie ir augstāks tas modelis, tas ir zemāks. Nu, lielāk rati. Ar ko tiesācējiem ieteikt? Ar ko sākt? Sākt ir vienkārši dabūt skrituļslidzi, kur vien tu var dabūt skrituļslidzi. Vienkārši nopērt skrituļslidzi. Pērts roces internetā vai jebkur citur. Un tad jau tu sapratīs, kas tev ir pa preferencēm, niansēm. Sākumā tu neitīsi. Šis būs skateparkiem un trikiem pielāgots. Tās tu rādi ar lielākiem riteņiem, tās ir fitnesiņiem. Tā kā ar tādām. Šitas fitnesiņš, tas nozīmē, nu, tu rulē gabals. Jā, bet respektīvi es varu nomainīt to slieci, un es varu rulēt apkārt par Rīgu, jo ar šīm būs, teiksim, šie ratiņi ir ļoti maziņi. Jā. Viņi ir trikiem draudzīgi, bet vienkārši pārvietoties ar viņām nebūs pārāk baudām. Ko tavā izpratnē nozīmē sadarbība? No katra notirgotā tev tiek dolārs, vai tev ir līgums, tev ir alga? Kas ir tā Roches vai Roches komanda? Viņi maksā tev? Jā, ir sadarbības līgums, un tur ir sakārtots tas pa lielam, ko tu minēji. Tur ir autora atlīdzība no katra modelīša, tur ir bišķiņa alga, tur ir ceļojumi iekļauti, un ka mēs braucam filmēt projektus. Jā, bet tas nav vienīgais, jā? Tu salasi, es saprotu, teiksim, tā, jo tev ir komanda.
Jā, tu jā, tā pieminēji. Un ar katru ir kaut kāda cita vienošanās, ar katru ir kaut kāda citādāk tā, tā sadarbība uzsākt. Citi ir vairāk draugi, citi ir varbūt tāda komerciālākas sadarbības, bet, bet plielam visi mani sponsori ir jau man atbalsts, gan iz, es domāju, visi gan iz jau 10 gadus. Roces ir bišķi mazāk, kad 3-4. A kāds ir tavs nolietojums? Es domāju, kā mašīnai tādā izpratnē, ka sponsors saka, zin, ka, oj, nē, tu beidz 28 gados, tu vēl 2 gadus, un es jau, es, mēs jau skatāmies tagad uz trakajiem 18 gadniekiem. Kāds ir tavā sporta veidā tas, nu, tas vecums, kas saka, zin, kā, nu, tu vēl izskaties pieklājīgi? Sponsora acīs arī. Kā jau mēs runājām, viss ir, kā tu spēji saglabāt sevi un kā tu spēji, kā teikt, pielāgot savu braukšanas stilu, lai tu var to ilgi vēl darīt, jo tur viss nav tikai trakāk, dulāk triki, tur viss ir, kā tu reklamē sevi, kādu marketingu tu taisi, tā kā iepērk slidas, ja tu vari, kā teikt, nodrošināt labu reklāmu, būt ietekmīgs tajā industrijā, tad tu tur var ilgi vēl būt. Un cepurī tevi galva ne tāpēc, ka mums šeit ir mīnusi, ja? Bet tāpēc, ka ir stils. Jā? Un otrkārt ir atbalstītājs, vai ne? Ir Mati arī, kas... Un Mati jāpiesniedz. Ir Mati jāpiesniedz, nees pie frizieru bijis. Labi, bet kā atbalstītājs, ja, parādās te mazā. Jā. Tas ir tas stāsts, kā tu komunicē arī ar to savu sadarījus partneri, ja? Jā. Tāds ir. Bet, nu, kā teikt, man ir prieks, kad tas sports ir tāds brīvs, kad tās drēbes nav tur nobrandots, kā varbūt F1 pilotam, bet viņas ir, nu, es velku to, ko es gribu vilkt, un sponsori ražo to. Tev nav tāda ierobežojuma. Viņi saka, nē, nu, zin kā, nu, tomēr šobrīd kaut kādas tur pieguļošākas džinsas piemeklē, jo izskatās, nē. Nu, tur tā, nu, nav tāda. Nē, palielam, tev ļauj tev brīvība. To, ko, nu, to, ko es vilkšu, nu. Tev ir brīvība šajā ziņā. Jā? Klausies, aģenti pa vidu, zin kā, nu, tu esi profesionāls sportists, kāpēc? Tāpēc, ka tu pelni naudu ar to. Aģenti vienmēr pie profesionālā sporta ir klāt. Nu, starpnieki, kas saka, sarunāšu tev labāk līgumu. Ir tādi? Man nav. Man ir padomdevēji. Jā. Bet kādam varbūt, kādam ir noteikti, tas ir... Tur varbūt tās sadarbības nav tik liels, ka tur varbūt ir vēl vieta kādam aģentam. Bet es ceru, ka jaunajiem braucējiem būs, jo tad viņi jau savas karjeras sākumā varēs, kā teikt, atbilstošāks tos līgumus dabūt, kas viņiem apmaksās to, kādu ieguldību viņi... kā teikt, ar savu ķermeni dar un to visu trakos triks, ko viņu taisa. Tev ir nozīme virsmām? Tu slido pa virsmām kaut kādām. Ir kaut kādi asfalti, ir kaut kādi betoni. Tu to vispār tver vai tev vienalga? Tu tikai nu, parādiet man kaut kādu margu vai tam līdzīgi. Un... Nu, tur ir... Nu? Kā tev pašam sirds saka, ko tu gribi taisīt? Es reku redzu šito galdu arī kā potenciālu. Uzreiz ieraugi, jā, teiks? Nu, es jau te redzu, jā, te viss varētu notikties. Kombinācija. Hops, garmaliņ, jā. Tur jau tas skaistums ir tiepēši, tāpēc mēs ceļojam pa pasauli, filmējam projektus, kad tu radi kaut ko, ko neviens pirms tam vēl nav izdomājis uztaisīt. Kāds arhitektūrisks būvējums vai kāds jauns laukums tiek uzcelts, un tad tur tās virsmas nevienam nepadomājot ir pielāgots tam, ka mēs tur varam iet un nofilmēt triku, pēc tam iekļaut video sadaļā, pēc tam visu pasauli viņi skatās, iedvesmojās un arī iet slidot. Bet tavs filmētājs, brālis Mārtiņš, kurš piedalās visā, jo bez filmēšanas nekā, nu tu jau pats sev no malas neuzfilmēs, tev jādara tas viss. Tā sadarbība, tas nozīmē, ka Mārtiņam, nu bieži vien trikos ir sajūta, ka viņš, nu viņš arī labi slido tad, viņam jāslido blakus tev, ko? Mārtiņš ir, kā teikt, vislielākais iedvesmas avots. Viņš bija tas, kurš man rādīja paraugu, kā trikus vispār jātaisa, tad, kad mēs sākām. Kad tu biji sīkais? Jā. Un sīkais, tieši... kāda jums ir gada starpība? Tur 5-6 gadi? 6 gadi, jā. Jā, nu tad lais, loģiski, sīkais tas skatījās, jā. Tieši tā, un tagad viņš filmē, arī nāks lidot. Gadās, puika! Jā. Bet kā top šis triks, jo tas triks ir viens, ka tu izpildi, bet tev ir vēl jāuzfilmē. Nu, paņemam šo galdu, jā, okei, izstāst tagad, kā varētu izskatīties tas viss, ka mēs štukojam, ko mēs tagad darīsim? Tu parādīji šo malu, jā, ko Mārtiņš saka? Nu, filmēt jaunu projektu, mēs tātad meklējam tās vietas, kas gan estētiski video konceptā iekļaujās, jā. Jo tur visdrīzāk pirms jau projektu filmēšanas mēs zinām, kam tas būs, cik garš tas rullīts aptuveni būs, ko mēs ar viņu reklamēsim, kur mēs viņu filmēsim. Nu, man tas nav Red Bulls, jā, bet vai tas ir Roches, un tad mēs apmēram zinām, kāds ir tas koncepts,
Un liela mums nozīme ir, kāda ir laikapstākļa arī. Paganēl, koncepts, viņi atsūta tev kaut kādas vadlīnijas. Un saka, mums vajag skaidrs debesis. Jā, bet citreiz tas ir mūsu pilnīgi brīvā iespēja izpaužoties. Jūs tur izpaužoties es ar brāli un komandu, mēs domājam. Un vienkārši mēs radam produktu, kas sponsoriem ir, nu, ka viņi uzticās. Mēs jau esam pierādījuši sevi savus darbus, ka sponsors zina, ko mēs varam. Un viss ar kameriņām mazām? Nu, lielām. Lielām. Jo GoPro arī atbalstītājs, jā? Nu, GoPro Latvija, jā. Mēs sadarbojamies jau kādu laiku un tad dodas tādas labas kameriņas. Un šitais ir tas, kas nāk man līdzi ceļojumos, kur es braucu viens, varbūt bez brāļa. Ar to es filmēju savus tāds YouTube video. Šitā lieta ir arī, es zinu, kā viņi izmantot. Jā, vietāli runas. Un ir vīzija, un ar šito var sākt savu karjeru, burtiski tagad, tad, kad ir sociālo tīklu šis laikmets. Jā, jā. Un, bet nu, ka mēs ar Mārtiņu braucam filmēt, nu, tur citreiz ir mašīna pilna. Tur ir statīvi, tur ir sliedas kaut kādas, ir viss kaut kas. Gaismas, nu, tur ir viss, jā. Jā, tur nav tas tā, nu, apmēram, Džek ar mobilo telefonu filmē. Mm. Absolūti. A, cik ilgs laiks paiet? Nu, arī kāds koncepts citreiz. Nu, dienu tev vajag? Dienu? Jā. Vai tas ir, nu, dienu, pārspilē? Dienā var nofilmēt, nu, ja iet labus triks, ielās filmēt, nu, kādus trīs trikus labus. Jā. Jo, iespējams, tas triks ir 4 sekundes, bet tai konkrētajā lokācijā mēs varbūt esam 2-3 stundas. Es iesildos, sagatavojos. Mārtiņš atrod īsto kadru, tad mēs saprotam, vai tas strādā. Procesa vidū es varu saprast, ka šitos triks, ka es viņu nevarēšu uztaisīt, kaut kas tur ir, nezinu. Vai nu es izvēlējis pārāk grūtu triku, vai man kaut kas jāsmēna, vai vienkārši es nejūtos tajā dienā uz visiem 100. Tā kā pēc 2 stundām mēs varbūt dabūjam tās 4, 5, 6 sekundes, kuras pēc tam mēs izmantojam lielajā rulītī. Un kvīt no policijas? Sodu kvīt. Jāsaskaņo ir plāni tie, kas, ko tu dari urbānajā vidē. Jo tā ir pilsēta, zin kā, nu tur nu, ir kaimiņienas kaut kādas, kas nu, kakal tie tur daudzās, un es nevaru izturēt. Tur jau viss saskaņots, kā teikt. Saskaņots kā? Saskaņots bēgšanas plāns ir? Apmēram, nu nē, nu, mēs ejam ielās, un mēs rotļājamies ielās, tu palaid arī bērnus, viņu bērnībā iet laukā kaut ko darat. Nu, kaut kā drīz kāp, nedrīz kāp. To tu sauc par rotaļāšanos? Bet tu liec no otrā stāvā slidālē, jā. Nu, tas ir tas, man ir iespēja rotaļāties. Bet bīra saķeršanās ir bijusi, kad Džeka pienāca, ka viņš ir bišmierīgāk. Nu, protams, mēs Los Angelesā, kad ielās filmējām, tur gan iz katra lielā māja, pie kuras ir nu, foršas tādas maliņas un trūbas. Bija foršas maliņas? Tur ir visforšākās maliņas, un joprojām ir, jo mēs tikai vēl foršākas padaram ar... Jā. Pielietojot viņas kaut kā. Un tur lielākā daļa ir privāta īpašuma, protams, un citreiz nāk apsargi un lūdzu aiziet, bet citreiz apsargi ir vienkārši starā. Izvākt telefonu. Pats zielas cilvēki iet garām un viņi vienkārši abrīt. Laikmets, laikmets tā. Tagad viss stāv un mutvaļā filmē. Jā. Vai ne? Citreiz apsargam, protams, ir tā ļoti forši, bet nu, jā, vadība saka, ka šis nebija notikt. Ēt meklēt citu vietu. Nu. Mm-hmm. Bet tas viss ir klāt pie tā procesa, ka mēs tā ir iela kultūra. Jā. Ejam filmēt, nevienam traucēt mēs negribam, mēs ejam darīt labu, ar labiem nodomiem. Labi, labi. Cilvēki tevi bildē no malas. Mēs savukārt paskatīsimies, ko tu pats esi sociālajos tīklos atstājis, kādas pēdas, kādas nospiedumas. Manā kolēģa Agneta, tevi, es nezinu, vai tev liks sart. Tev jau kā ekstrēmējam, varbūt liks. Paskaties. Jā. Sociālos tīklos bieži var atrast dažādas pērles, un šajā gadījumā mēs pievērsīsimies Nila sociālajiem tīkliem. Vai tas gatavs pakomentēt mums? Kas man cits atliek, laižam. Skatāmies uz pirmo bildīti. Šeit tu esi skolā. Labas atmiņas. Majora pamatskola, laikam. Atzīmes labas, mati gari, viss notiek. Diezgan labas atmiņas, jā. Wow, šeit šī kompozīcija ir vienkārši kaut kas unikāls. Es varu pakomentēt. Vienam Jāņus acīm redzot, un cilvēks blakus ir ar Aliņu, kurš ir kaut kā izstāsts vienkārši perfekts man priekšā. Un vainags šķība uzlicies, un tas viss vienkārši tāda laba imidža, jā. Bet tā sākās tev karjera, jā? Tie ir Jāņi kopā ar draugiem. Dodamies tālāk. Šeit tu esi ar kameru.
Šis ir vienkārši lielisks. Es nezinu, kas tur notiek tiešām. Es drīzāk aiz fotoaparāta ir Kaspars, un tad bija kaut kādas idejas bezjēdzīgas. Un tad izstāsts, ka mēs tur kaut ko izpaužamies, ka es varbūt tāds radošs filmēju savu tēkreku, vai ko tur es nezinu. Mm-hmm. 2008. Gads, sapcīt. Ejam sinhronas priekšu. Nu, te jau ir... Tas ir karnivāls. Jā. Draudzene Ieva, viņa Mickey Mouse, es esmu Jimmys Hendriks. Man liekas, mēs pat esam ar slidām kājās. Šis bija arī mūsu tāds draugu lokā uz slidām. Pat, man liekas, skateparkā karnivāls. Tā kā sacensības, tā kā tusiņš un viss pārģerbjās. Draudzene arī slido? Nu, šatad slido, jā, kopā jā. Ejam. Slidas ir. Labi. Šeit mēs redzam tevi ar lāpu. Šī gan bija skaista iespēja, kas mums tika dota. Ieskandinājām simtgadī, saulēktā slidojot ar lāpām pie brīvas pieminekļa. Jā, mums bija tāds nedaudz izdomāts horeogrāfija, jā, neliela. Un tad tur vēl dziedāja, spēlēja grupa. Mm-hmm. Un jā, mēs ar lāpām ieslidojām iekšā, izmetām bārsta apļus, noslidojām alā. Tā kā bija forši, ļoti forši būt daļai no šitā, jā. Un zemnieks. Te mēs aram lauku, jā. Tas ir, man liekas, pandēmijas pats sākums, kad nāca apziņa, kad ir jāaudzē savu dārziņu, ka jākļūst neatkarīgam, un tad es nopirku traktoru. Nu, nē, jā, nu, nē, joks, tas ir pie draudzenes ģimenes laukos. Mēs tur darbojamies dārza darbi. Un, bet tu sevi redzi kā fermeri, kā cilvēki, kas audzē savus dārziņus? Un... Viss šīs domas brīži mainās, bet es laikam, jā, Es gribētu, jā, ka ir tāds savs rančo, kur ir skateparks, kur tev aug savi ekoloģiski dārzenīši, un tur ir, kā teikt, viss ezers. Arī nevis tikai priekš sevis, bet kur tu var pasaukt visus draugus. Jūs varat tāds kā vasaras treniņu nomednes taisīt un jā, dzīvoties pie dabas. Klausies, tad, kad tu izpildi trikus, tu nesā bandāžus? Bandāžus? Bandāžus. Kas ir bandāžus? Aizsargi. Es tā kā nojautu, kas ir bandāžas, bet aizsargi man ir tāds, uz ceļiem tādi supporti saucamie, viņš tā kā ne īsti aizsargs pret triecienu, viņš vairāk tāds kā tāda elastīgā saite. Pārsvarā, jā, viss citādi es esmu, šitāds es eju filmēt, nomainu kedzes pret slidām. Jo es no tevis gaidīju, ka tu man pateiksi par vienu citu aizsargu. Es tev parādīšu video, un tu sapratīsi. Nu, pasties, cik veiksmīgi lejā pa trepēm. Nu. Tad kādi, kas tev tur, ja godīgi, viss, ko es sasiti, nedaudz kāja. Tikai tībija, ja? Nu. Jā, tieši tā. Priekšiņu mēs viņu saucam par šinu. Šina, jā. Sākumā vilkām šingārdu, saucamos sargus, pirkām tos, kas... to pašu, ko futbolisti velk, mēs ar tāds likām. Bet tagad kaut kā... Es vienkārši... Tādi gadījumi nav bijuši? Nu, teiksim, tas arī... Kaut kas ir bijis, bet uz slidām... Pat, ja tu redzi, ka šajā nokrīt, citreiz vienkārši var sasit vai nu dibenu, vai nu... Cirks varbūt. Jā, kaut kā tā. Tu tur speciāli neliec šitā uz tās trupas. Tur parasti viss ir kaut kādā inercē uz sāniem, tad uzreiz ar rokām tu... Nu, bet šis bija super veiksmīgi. Tur varēja novelties lejā, bet es tur tā, man liekas, pieķeras pie trupas, novelces kājām lejā. Viss nav viss normāli. Tā kā izskatās. Nē. Tu esi profesionāls. Labi, paldies tev, Nil. Paldies tev par atmiņām. Jā. Pirmais tātad augstums, paceļam augšā, kompresija. Otrais moments ir atjaunojuma kustības, jo rodas stīvums. Mm-hmm. Zīmējam burtiņus ar pēdu. Tā ir, jā? Jā, tā mēs rehabilitējam. Tu esi mēģinājis? Jā, es burtiņus diezgan daudz uzzīmēju. Uzzīmē N burtiņa kājiņa. Jā. Tie ģipši, tas ir pirmie gadi, kad tu ej uz maksimālis. Tu nezini, ko tu vari, ko tu nevari. Nu, tu krīti, tas ir process arī. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Armand, pasaklai skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video. Bet tu sevi redzi kā fermeri, kā cilvēki, kas audzē savus dārziņus? Viss šīs domas brīži mainās, bet es laikam, jā, es,
es gribētu, jā, ka ir tāds savs rančo, jo kur ir skateparks, kur tev aug savi ekoloģiski dārzenīši, un tur ir, tā teikt, viss ezers. Toreiz jau arī teica, ka PSRS atnesis ir Latvijai labklājību, bagātību un tā tālāk. Nu, es domāju, ka cilvēks ir izlītojies, gājis labās skolās, nu, čekas skolās, attiecīgi viņam tādu nostāju. Mēs turpinām sarunu ar cilvēku, kur tēvs no sākuma gribēja pieredināt hokejā. Nu, loģiski, kurš tēvs Latvijā negrib savu dēlu pieredināt hokejā. Arī tā vējais tā bija, vai ne? Aizdod uz hokeju, tev nepatika hokejs. Es runāju ar tavu tēvu, viņš kā viņam nepatika hokejs? Es pat neatceros, kas man īsti nepatika tajā vecumā, kas man bija, kas man kaut 7 gadi tur bija, nezinu. Nu jā, ko? Nu, tevs pats ir spēlējis hokeju, viņam tā kā, nu, doma ir pagrūdījis, gan jau aizies tā lieta, pacietīt. Nē, nu, pagrūdi, jā, bija forši, es, cik es atceros, es tā kā iemācījos slidot uz ledus, un tas man deva vispār pamatu pēc tam ar skrituslām būt, un jā, bet hokejs kaut kas tur neaizgāja, jā, Viņš pa brutāli bija tur, nezinu. Tev gribas sisties vienatnē, ja? Atceros, jā, tas treniņš bija tāds sūras, tur nekāds prieks nebija, bet nē, ne, nu saprotams, tur viss tur ir režīms un jā. Tie bija citi laiki arī. Man gribas jā, kaut kā varēt darīt pa savam kaut kādas lietas, nu, ne pēc kaut kādas grāmatas vai pēc tā, kā kāds apgalvo, ka būtu vislabāk. Jā. Jā, nu to tu tagad var, pilnībā, jā? Jā. Šajā ziņā tu tā kā esi brīvs garā dvēselē visā, vai ne? Nu jā, tāpēc arī katru dienu es esmu pateicīgs, ka man ir šī iespēja, ka es esmu tur, kur es esmu, ar skrituslām nonācis, un tāpēc arī es to neņemu kā kaut kādu pašsaprotamu lietu, bet... Bet līdzīgi kā alkohola reklāma, es radot tavus video arī jāpierakst apakšā, nu, neatkārtojiet, nedariet, tas, nu, respektīvi, tas ir bīstam. Mēs it kā parādīsim dažas lietas, nu, tas, ko Agneta arī sarunā ar tevi pieminēja, tas ir tās ceļa galu, jā? Tā kā mazliet. Šķiros, es uz ceļiem uzvelku. Ko tad te var aizsargāt šitādas te? Nu, tas nav aizsargam, tas ir vairāk komfortai un tādai labsajūtai, ka ceļi iesilst ātrāk. Protams, tur ir bišķiņ mīkstumiņš arī, bet tas ir vairāk kā tādā. Vairāk kā tāda elastīgā saite, kas vienkārši ir ātrāk iesilst un nedaudz atbalsta to celu. Jā, bet ķivere, es redzu, ka ir noskrāpēta. Tas nozīmē, ka galva nav cietusi, ķivere cieš. Kurš ir tas brīdis, kad tu to ķiveri novelc un sāc to triku rādīt, jo trikos jau ķiveri nav? Nu, tā ķivere ir sacensība ķivere, ko es velku tad, kad es esmu arēnā, kur vēl 100 cilvēku apkārt slido un ir liela iespēja gan saskrieties ar citiem, gan sacensībās, kad pasaka starts, tev ir adrenalīns visaugstākajā pakāpē. Un, kad mēs ejam ielās, tur ir tas lifestyles, tur nav maksimālisms, tur nav tas sacensību gars. Jo, ja es piedalos sacensībās, es piedalos ar domu, ka es varētu uzvarēt. Tagad tu man izstāsti, ja tu eji ielā un atrodi kaut kādu rampu vai kaut kādu malu vai margu, tās nav sacensības. Tas ir tavs dzīvesveids. Tas ir pilnīgs miers. Un tagad tev ir sacensības. Kas ir sacensības skrituļas lidotājiem, tādam ekstremajam puikam kā tev? Kas tie pa elementiem? Arī tie paši būtībā? Margas uztaisītas? Nu, ir viens ir skateparks sacensības, viens ir ielas sacensības arī, kur ir atrast vai nu spoti, tie ir ielās, vai nu skateparkā tas ir pielāgots, jā, kur ir kaut kādi ielu elementi, tramplīni, lielas rampas, parasti uz sacensībām uzbūvē kaut kādus pavisam trakus elementus, kur, teiksim, tos sports, teiksim, pacelties nākamajā līmenī, kur atbrauc profiņi, un tad sacensību organizātori speciāli uzceļ kādu vienu konstrukciju, kas varētu būt tā, kur notiek kaut kas jauns, varbūt līdz tam neredzēts vēl. Jā. Un tā tur parasti ir jam formāts, kas notiek 5 minūtes, apmēram 5 džeki, vienkārši... Joņo pa parku, jā? Lai roļā, katrs izpažās, kā viņš grib. Un tad, respektīvi, ir žūrija, jeb tiesneši. Un tad vajag šo? Nu jā, daudzās sacensībās tā ir kā obligāta prasība, dažās pēc izvēles, es sacensībās velku. Un žūrija vērtē visu kopā, gan tie ir cik sarežģīti triki, cik tie ir izpildīti, cik ātri tu brauc, cik ļoti tu izmanto visu to skateparku arēnu. Būtisks faktors ir, cik labi tu tā kā savieno tos trikus kopā, vairāk punktus tu dabū, nevis, ka tu
vienu triku mēģina 5 reizes līdz sanākt par citu, bet kad uztais vienu ar pirmo braucot tālāk uzreiz vēl vienu triku un vēl vienu triku, tad tur arī parādās tā meistrība, ka tu redzi, ka tas ir uzreiz viens pēc otra tev izdevies. Mm-hmm. Un tad tie tiesneši vērtē. Protams, sacensības ir bišķiņa subjektīva lieta, bet kaut kādi jau tur var izvilkt godīgi vērtējumu. Tu tā kā pieminēji to sadarbības partneris, bet pats sporta veids, cik komerciāls tādā izpratnē, nu, ir kaut kādas naudas balvas, ir kaut kādi bonusi, ir kaut kāds, nu, nezinu, tāds mazais Stanley kauss kaut kur, kad katru gadu tajā jāpiedalās kā skritūras atdotājiem. Ir tāda? Ir mums viens sacensības Winter Clash, kas ir februārī. Tas nav Holandē? Tas ir Holandē. Jā, viņas 13. Gadā vinnēja, arī bija pie tevis atnācis. Jā, atceros. Un tas ir tāds prestižākais, un tas ir gan tādas nopietnākās un viss prestižākās sacensības, gan visu pasaules jomas festivāls, kur cilvēki sabrauc no visām vietām. Jā. Lielākā daļa tur brauc tusēt, vienkārši redzēt visus profus. Es to arī padomāju, draugs. Es padomāju uzreiz Holandē, tad nu, skaidrs brauc tusēt, skaidrs tad narkotikas. Es atrodu tavos krājumos tikai riekstiņas. Bet pagaidi, nu, dažos trikos ir sajūta, ka tur jau bez apreibināšanās nekā. Nu, ko, tu tikai uz riekstu bāzi sēdi? Tā ir mana enerģija, jā, degviela, okay. Bišķiņ līdz vienmēr nāk uz... It īpaši, ja es braucu ceļojumos, tad tas ir tas, par ko es parūpējos. Žāvēt augļu rieksti, zin kā, nebiešu kaut kādu dārgu... Sliktas kvalitātes ēdienu varbūt lidostā, vai es nezinu, kuras nākamo reizi var dabūšu ēdienu, ja es lidoju kaut kur uz tālāku vietu. Bet atriežamies pie stereotipiem, jo skaidrs, ka tas, tad, kas saka ekstrēmais un urbānā vidu, un vēl piemina, kad ir galvenā sanasības Holandē, noteikti skaidrs, kur palika narkotikas. Jā. Nu, tās tak nevar apiet. Es domāju, kāda ir tā kultūra, kāda ir tā vide? Ļoti atšķirīga. Nu? Un ir atšķirīga arī profesionāli braucēji, kas rāda atšķirīgus piemērus. Ir tādi, kas vairāk tusē, kas rāda to dzīves svinēšanas aspektu. Ir tādi, kas tam pieiet profesionālāk, atbildīgāk. Es, teiksim, uzskatu, ka es esmu vairāk tai kategorijā, vakaros neiešu tusēt, es labāk agri piecelšos, pastaipīšos, būšu atkal uz, kā teikt, gatavs dot vaļā. Bet sanāk, ka būt nevis pareizam, bet būt nu, sakarīgam šeit izskatās tas vārds. Ja? Tagad ir modē, tā? Zin kā, tur ir... Lielākā brīvība, tāpēc tur visu nenoteiks tavs menedžers vai kaut kāds tavs aģents. Tur tu pats noteiks, tā kā, ja tu aizies, aiztusēsies, tas, nu... Bet tev taču aicina uz disenēm šie? Vai tu pats vēl var aiziet? Nu nav tā, ka nu, tas jau neko nelieto, zin kā, ko tā mēs viņu aicināsim? Nē, uz disenēm jau var iet un ar cilvēkiem var tusēt, runāties un jautroties. Bet jā, nu es saku, sports ir tas brīvais, kur tu es pats esmu noteicējis tam, kā es gribu to savu lifestyle, kā pamainīt. Nu, es arī gribu iedvesmot jaunās paudzes, un, kā teikt, ja viņi vecāki redzēs, ka tas ir domāju kaut kāds sports, kur ir kaut kāda jēga, kur izaug cilvēki labi, un tas varbūt arī pavilks viņus sāk skrituis lidot. Neapšaubā. Klausies, tavas nometnes, tās, kuras tu rīko, saucās inline skola, jā? Jā. Kā tur tā doma un kā tur var nokļūt? Tas ir Latvijā? Inline skolas Traume, tas ir Latvijā. Iekštelpa skateparkā spot centrā. Mums bija nodarbības divreiz nedēļā. Jā, tad, kad vēl varēja. Es tur esmu, gan citi treneri piekāpi trenēt jauno paudzi, bet tas bija tad, kad varēja. Jā. Kopš ir rudens, jau viss ir atkal uz pauzes, tā kā cerams, mēs varēsim kaut ko atsākt vai ārtelpās, bet reizes gadā tur, nometne. Cik vecējiem jāmaksā par puiku, ka viņš aizved pie tevis uz skolu? Nu, tur bija viena nodarbība pie 10 eiro. Jā. Ja ir viss mēnesis, tur ir 8, 9 vai 10 nodarbības. Tur ir kaut kas tuvāk pie 60, man liekas. Mhm. Ok. Un tad tev ir viens festivāls Malagā, Spānijā, reizes gadā arī, kas bija jau kā tradīcija. Kas tas tāds? Jā. Tur ir mans draugs labs no Teksasas, kurš ir aprecējies ar spānieti, dzīvoja Malagas tur kalnos, un viņš ir uzsācis organizēt nu jau 5-6 gadus Bleeding Camp, kas ir nometne vispasaules starptautiska, respektīvi cilvēki piesakās un braukt no visām pasaules malām. Ja es taisītu bērniem nometni šeit Latvijā, tad tie būtu jau bērni, kurus es zinu, bet tagad notiek nometne, kur atbrauc ap 30 cilvēkiem.
gan no pasaules? Visu? No visas pasaules, kur ir, kur ir gan Āzija, gan Brazīlija, gan Kanāda. Tu esi tā kā sēja vai tu esi tā kā gandrīz vai tā kā treneris? Man pieaicina kā vienu no koučiem. Es gan tos cilvēkus trenēju, gan mēs kopā vienkārši dzīvojam nedēļu Malagā, braukājam apkārt to skateparkiem, peldamies okeānā. Respektīvi, cilvēki, kas nav profesionāli, viņi dabū izdzīvot to, kā tas ir, kad teiksim, mēs braucam ar saviem komandas biedriem tūrē, filmē, katru dienu slidojam. Un tad šeit es braucu būt kā coach, gan ar tiem cilvēkiem runāties, gan viņus trenēt, gan pats arī slidot. Nil, tu esi kaut kādas parametras mērījis, tad, kad tu trenējies, tad nu, ir kaut kādas lietas, ko tu var izdarīt ar slidām, bet ir kaut kādas lietas, ko, nu, piemēram, fiziskā tava gatavība. Tev ir kaut kādi tādi parametri, piņusim, cik tu augstu var uzlikt. Tu var uzlikt uz tā skapīšu no vietas. Nu nelēdz svecīt, bet nu, tā kā novērtēs. Nu, es varētu mēģināt, jā. Es pieceltos, es pietu klāt, es varētu, saprast, jā. Jā, bet tu neesi tā mērījis, kas man rādītāji tāda ir 30 metri tur gaitā vai... Nē, viss nav tas... tur nevar tā ciparos ielikt, tas arī mainās. Un man tas nav tik būtiski, ja es katru dienu varbūt iešu atkal uz citu vietu, kur tas nebūs tik svarīgi. Jā. Es nemērīšu, vai tā truba ir tajā augstumā, kurā es varu. Citreiz truba, tev vienkārši jābrauc ātrāk, tad tur es uzliku augstāk. Jā, un augstāk arī nokrist, tāpēc, ka nu, tas neizbēgām. Tāpēc, ka to jau tu darīsi, tā, ka tu zinās, vai tu vari nelikt. Es jau tagad nepiecelšos un nelikšu šitā galda arī. Es sākumā varbūt blakus viņam varētu palikties. Jā, varbūt sākumā pats uz trūbas, tu var sākumā lēnāk, respektīvi būt blakus tajā trūbai un redzēt, tev draugs var pateikt, arī novērtēt tev no malas. Jā, brauc bišķiņ ātrāk, palicies augstāk un būs. Un, jā, tā arī, man liekas, ir atslēga, ka tu gadiem nākot sāc, kā teikt, ar tādu apzinātāku pieeju uz tiem trikiem, tad es arī saprotu, ka nevis uzreiz ir jāmauc, jālec un noripo pa trepēm. Šis nebija īstais. Tu pareizi runā, Es piezvanu tavam tētim, es saku, nu pastāsti tur kādā tajam savainojumiem, kā tām kājām, viss. Zin kā, viņš meklē vārdus un viņš beigās saka, nu zin kā, parasti ir tā, mēs atbraucam uz kalniem, kaut kas notiek ar Nilu. Nu tā kā aizvedam uz slimnīcu, veco ģipsi noņem, jauno uzliek. Respektīvi, nu es saprotu, ka tu tāds paklausīgais, nemaz neesi. Jo tev jau noturēt nevar. Ja? Grožos tev nevarēs noturēt, ja ieraudzīs, vai nu tā būs, nezinu, kaut kāda kaskāde, marga vai slēp pārsturi. Nu, zini kā, nu tu krīti un tad tev ir jāmācās un jāceļas atpakaļ augšā, bet tas, es saku, tie ģipši, tas ir pirmie gadi, kad tu ej uz maksimālis, tu nezini, ko tu vari, ko tu nevari, nu, tu krīti, tas ir process arī. Es domāju, ja tu pirmajos gados jebkurā profesionālā sportā ej uz visiem 100, nu, tad tur viss kaut kas ir. Tur rauji visu pa labu kreisi. Tur kāds pirksts salūst, nu, gadās, ne jau apzināti. Jā. Nu, bet labi, mēs it kā tā kā vidinājam tev uz domu, cik ilgi to var darīt tādā līmenī, kā tu tagad dari. Tu saki pēc pašsajūtas, ja, bet nu, ir jau kaut kāda robeža, ko var nospraust tavā sporta veidā. Ir jau priekšgāji, kas ir pārbaudījuši. Nu, 50 gados neviens netrako, ne? Nav vairs tā. 50 gadīgiem laikam nav vairs sadarbības ar sponsoriem, bet nu... Varbūt ar zīmuļu sponsoriem tikai. Bet, tieši tā, varbūt ar citu veidu sadarbības ārpus industrijas, varbūt pat kaut kas plašāk. Arī. Ja tu esi kā personība, varbūt... Vēstnesis kaut kāds savu veidu, jā, tur tieši tā, šīs domāju, savas kultūras. Tur tu var arī 50 gados būt ļoti spēcīga personība savā jomā un arī ārpus jomas, bet ar sadarbībām, nu, 35-40 gadi nā, ir. A tev nav sapnis par savu skate stadionu? Vai tādu, nezinu, tur zāli, kas ir tas? Vai tev zāle ir visur, kur tu ierauj kaut ko? Tagad, ka nē, nu es priecīgs, ka es varu iet ārāk, es varu iet uz tiem skateparkiem, kas ir sabūvēti, ko arī man draugi paziņas būvē labākos skateparkus gan Latvijā, gan visā pasaulē. Es priecīgs, ka es varu iet pa tiem braukāt. Jā. Ka man vajag savu, tā man laikam nav, nē. Jā, labi. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Mūsu sadarbības partneri Sinotip, viņi, nu, zin kā, likmītis un azartiņš, un tu jau esi azartisks, loģiski, kā bez tā, ne? Jā. Hokejam seko līdzi? Ļoti maz. Citreiz padzird, kad te ģimenes draugi Bukart iemet kādu golu. Jā, ja Bukijs iemet, tad tu zini, attiecīgi, nu, tam tu seko līdzi. Bet, zin kā, Bukijs golu nemetīs. Tā ir sliktā ziņa. Attiecīgi, tu viņu satiks noteikti pie sevas mājas dārzā, kaut kur cepot gaļu. Savukārt, Jānis Kalniņš, tas, kurš spēlē jokerit, KHL
play-off izciņu pirmā kārta, viņi spēlē pret Lokomotīvu. Nu, Štrūns ar, nav svarīgi. Ja? Viņš ir vārtsargs. Mm-hmm. Tu zini tādu? Jānis Kalniņš. Ok, tas ir vēl labāk. Ja? Runa ir par savsajām spēlēm. Ja? Dažreiz viņam ļauj sargāt vārds, dažreiz neļauj. Ir sērija līdz četrām uzvarām. Nu, mēs varētu sadarēt, vai viņam varētu būt sausā spēle kāda. Sausā spēle. Jā. Tu jau zini, kas ir sausā spēle. Nu jā, jā. Kad ir... Kad atstāja vārds. Ka viss ir 100% efektīvi izdarīts. Jā. Varētu būt kāda sausā spēle Kalniņam. Jā. Tu saki jā, jā. Es saku, ka viņš netiks laukumā. Piedojām, ka ne tā var būt, jo mums jāsadarba par kaut ko. Tad tieši tā, ja derības... Es... Jā, jo vien, tu saki, vien, es saku, ka Janka neuzlaidīs laukumā. Es gribu, lai Jankam izdodas. Tu gribi, lai Jankam izdodas. Ļoti labi, jā, paskatīsimies. Tu saki savu spēli, es saku, Janka laukumā šajā sērijā netiks laukumā. Labi, bet mēs savukārt ar Agneti parunāsim un paklausīsimies kopīgi. Parā pēdz. Pēdz, potīts. Tā, nu, tā neredz, jā, bet gan jau lauzes es. Potīts ir. Visdrošākās? Potīts ir izmežģīts, ilgi dzīst, riktīgi nepatīkami, bet pēc tam tu viņus trenē un tad tu zini, ko nevajag. Tu vēl kaut ko uzzinās. Agnet, nāc un stāsti! Esi aktīvs, iepērcies megango.lv! Domāju, ka ir laiks parunāt par pēdu locītavām daudzskaitlību. Nu, protams, izplatītākais vārds ir potīts, tāpēc, ka mūsu viesis ir Nils. Un es pieņemu, ka šajā sporta veidā potīts ir tās, kas uzņemās to visu balstu un arī līdzsvars, kas ir ļoti raksturīgs Nila sporta veidam. Tas arī atrodas pēdās. Proprio recepcija, spēja nostāvēt, spēja noslīdēt. Arī, starp citu, ļoti interesants fakts, ka Nila sporta veidā jābūt arī spēcīgam vestibulāriem aprātam. Jā, tad viņam nav slikti no augstumiem, viņam ir laba redze. Tev ir laba redze? Ērgļa redze, jā. Ērgļa redze, jā, tas arī uzreiz dod to līdzsvaru sajūtu. Mm-hmm. Un noteikti, ka no karuseļiem tu arī nav slikti. Es domāju, nē, nav, ir ļoti labi. Un tā ir ļoti, tas ir ļoti specifiski viņa sporta veidam, jā. Un kā jau minēji, proprio recepcija pēdās. Kā tev ar pamežģījumiem, pāraumiem? Ir potīts, izmežģīts savā laikā pāris reizes. Abas? Es pat vairs neatceros, mm-hmm. bet pēc tam noteikti tikai labāk kļūst uz līdzsvaru virsmām vingrinājumu un, kā teikt, to var attīstīt, tad tu saproti savas vājās vietas, vai tu pataisi sev kādas jaunas vājās vietas un tad tu pie viņām strādā, lai viņas atkal stipras uztaisītu. Jā, jo potīšu pamežģījumi un traumas ir arī izplatīti nu, cilvēku vidū. Jā, cilvēku mēdz izmežģīt, vēl jau vairāk tad ir sniegota ziema. Jā. Jā. Potītiem tas viss draudz. Ne tikai ekstrēmais sportais kritais izdošana. Šī ziema bija ļoti nepateicīga potītiem. Tu tā sāki, jo? Jo, netīrī Rīgā sniegu. Uz trotvāriem. Jā. Līdz ar to, Patiesībā. Jā, nu, lūk tur. Bet tagad dziļāk ieejam. Fundamentāli. Jā. No dziļāk es varu parādīt, kā Lūdzu. Izskatās šī potīte no iekšpuses. Jā. Liekas, ka mums ir tikai pēdas locītava potītes, bet tur ir patiesībā 9 artikulācijas. Iekšā vēl 9. Kas ir artikulācija? Kur arī kauls ar kaulu, pieļaujam kustību un saites. Populārākās mediālās laterālās ir psānu saites, kuras arī vēl iedalās daudz mazās saitītais. Un arī muskuļu apkārt, kas balsta šo pēdu. Jā. Cilvēkiem ir pārslogoti aizmugurēji ikri un vāji priekšējie. Līdz ar to arī plakanās pēdas, tāpēc ka vāji priekšējie ekstenzori. Tibiāls anterior, tos vajadzētu trenēt. Jā, ja mēs nopakojam tā līdzsvarot to pēdu, tad ir šis ten moments, kad tu paslīdot spēju noturēt savu kājās un arī, jā, ja tu arī pamežģī, tad jā. Tu nepārrauji iespējams. Jā, tās ir atšķirības, jā. Jo potīt ir svarīgi rehabilitēt. Cilvēki pareizi kaut ko sarāvi sastiepj un tad pats no sevis sadzīs. Pats no sevis arī sadzīs, bet pēc tam tomēr kaut kas jādara, lai vēlāk nerodas kompensācija. Agne, ko tu var pastāstīt vairāk par to potītes kauliņu? Zini, kā potītes kauliņš ir, ja? Tas, nu, potītes, nu kauliņš. Kur no viņiem visiem? Nu, pagad, tur ir 2 kauliņi, vienā pusē, otrā pusē. Nu, man liekas, ka tas ir svarīgākais. Nu, tas ir, jā, tas ir tā, ka mēs runājam, es saku, tā, ka mēs runājam par šo te visu sarežģīto, ko es tikko teicu. Jā. Cilvēkus to atsaucās as potītes. Jā, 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 tas visu spot aiziet. Jā. Jā. Nu, lūk, nu, traumas un rehabilitācijas process, kā vienmēr zināms, Nils noteikti gāja cauri,
kā augšā, augstums. Mm-hmm. Teipošana arī izmanto? Teipošana, un tad jau tu sāc vingrot, kad pietiekami ir atgūsies. Jā, locītava. Pirmais tātad augstums, paceļam augšā, kompresija. Otrais moments ir atjaunojam kustības, jo rodas stīvums. Mm-hmm. Zīmējam burtiņus ar pēdu. Tā ir, ja? Jā, tā mēs rehabilitējam. Tu esi mēģinājis kaut kādā, ne? Jā, es burtiņus diezgan daudz uzzīmēju. Uzzīmē N burtiņa kājiņa. Jā, lūk tā. Bet es domāju, galvenais ir jāiet ārā un jāiet pa tiem sniega kupenām brist, lai tās kājas par trenētos. Vai ūdenī. Es jau ir vājas, ja tu visu dienu atsēdējis, tad jau tev arī viņas... Tu saki kupenām. Kupenām? Bet ūdens? Zini kā, basēnā saka, nu tur labs. Forš, basēns jā. Labs. Jā. Bet nelīdzen virsma, pa mežu staigāt, mežu takām, tas jau vislabākais, tev tā pēda būs arī pieredus pie. Liekās tieši pretē, kur tu lieni, jā, piemēram, tur akal uz zariem. Nē, tu saka, tas... Nē, ļoti labi, nelami pilnīgi taisnība. Jā. Čiekuriņi arī viss kaut kādi, graudiņi, smiltis. Tas jā. Tikai stimulē receptoru sādā un saišu aparātu. Bet tas nozīmē plika pēdu jāvēlē. Jā, plika pēdu vislabāk. Vai ne? Pat labāk, tā ātrāk atjaunojas viss, jā. Viss pasākums. Redz, kur mēs nākamajā bildē nonākam. Bet tas, nu, tas ir tad, kad, nu, kad viss ir kārtībā. Jā. Tik un tā, tad ejam pa smiltīm. Rūpējamies par to, lai preventatīvi tas nenotiek. Okay. Tad, kad tas ir noticis... Kas tie pēžiem, kas tur... Tās ir tās līdzsvaru virsmas. Tev arī tāda ir kāda mājās? Nu, šīs... Man ir tā apaļā, tā plakanā bumbas, kurš arī tāds vingrinājums taisīt un dziļos muskuļus ap kāju trenēt. Un, jā. Un tad vēl tas dēls. Līdzsvar balance boards. Tāds man arī ir, jā. Tu vari zinotāt? Jā. Viņš jau domāts, lai nostāvētu. Nu, es nevaru. Man uzdāvināja, es nevaru. Es vienkārši apbrīnoju tos, kuriem ir tik ļoti trenēts šis līdzsvars, ka viņi to spēja izdarīt. Tas balance board, nu tu pamēģināt, tas, nu, tur nu, saprast, pa ko esmu. Tur tu jaunu dimensiju. Nedzen zirgs, tu esi parādījuši, un tev būs mūkvaļā. Nu, tas ir pēdējais moments. Līdzsvars un kontrola. Jā. Jā? Ok. Tad preventatīvi staigājam pa mežiem visiem, peldām, kustinām pēdas un ceļamies. Daram kaut ko, bet, ja kaut kas ir noticis, tad viss tas iepriekš minētais. Tūskas mazināšana, kustības. Daudz ūdens dzeram. Nā, daudz ūdens. Mm-hmm. Bez tā nekā. Dzeram ūdeni un kļūstam par pasaules labākajiem skrituļslidotājiem. Vai ne? Par labākajiem cilvēkiem. Par labākajiem cilvēkiem, jo esi labs cilvēks. Kādien varbūt būs arī labs skrituļslidotājs. Ja? Bet otrādi arī var būt. Bet mums ir priekšrocība, Agnet. Mēs šodien bijām kopā ar Nilu Jansonu. Ar to, kurš šajā disciplīnā, tad skrituļa slidošana, ielu skrituļa slidošana. Kas tur vēl ietilpst? Nu, freestyles. Freestyles. Brīvais. Skrituļs, vēl skājās skrituļa slidus un gānais, lai tev ir jautri. Un kur nu vēl, ja ne latvietim teikt, mēs zinām, ko mēs darām, jo mums ir labākais džeks pasaulē. Tieši tā. Nil, paldies tev par sarunu. Un, Agnet, tev paldies par skaidrojumu ar pēdām. Nila pēdām vajadzēs vēl daudz un daudz darbu. Un to mēs arī novēlam. Un atkal nominācijas, atkal uzvaras, izcilības kaut kāds un tam līdzīgi. Paldies visiem pāriem, lai labs vakars. Mēs mājās vēdinam telpas, vēdinam telpas. Raidījumu skaties kopā ar Sinotip. Esi aktīvs, iepērcies megango.lv. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt. Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.